Graudu audzētājiem šogad raižu netrūkst, jo augstā un sausā sezonas sākuma dēļ raža varētu būt krietni mazāka nekā pērn, arī graudu iepirkuma cenas ir sarukušas. Un nu šīm problēmām pievienojusies jauna. Aizvadītajā svētdienā ugunsgrēks izpostījis akciju sabiedrības Dobeles dzirnavnieks Maltuvi. Vai uzņēmums varēs izpildīt saistības pret klientiem un piegādātājiem, tostarp turpināt graudu pieņemšanu, skaidro Ģirds Zvirbulis. Ugunsgrēks notika tieši pašā dzirnavu ēkā, kur notiek graudu malšana un miltu sijāšana. Tas sākās ēkas 5. 6. Stāvā un pēc tam izplatījās pa iekārtu uz citiem stāviem. Līdz ar to degšana bija ļoti vertikāla, kas dzēšanas darbus ugunsdzēsējiem padarīja īpaši sarežģītus. Tas bija viens no sarežģītajiem ugunsgrēkiem, kas ir pēdējā laikā Zemgalē ir bijis. Apgrūtinājumi milzīgi. Tas ir ļoti sarežģīts plānojums, līdz ar to saprotams, ka elektrība atslēdzās, redzēt neko nevar. Milzīgs piedūmojums, milzīgs karstums, jā, strādāt var tikai elpošanas aparātos, lai atelpoties jānoiet 5-6 stāvi uz leju, pēc tam tikpat daudz atpakaļ. Paaugstinātas bīstamības ugunsgrēka dzēšanā bija iesaistīti lieli ugunsdzēsēji spēki nevien no Dobeles, bet arī Jelgavas, Auces, Kalnciem, Elejas, Bauskas, Tukuma un pat ugunsdrošības koledžas. Ar uzņēmumu darbinieku atbalsta līdz svētdienas pēcpusdienai ugunsgrēku izdevies likvidēt. Neviens cilvēks nav cietis. Dobeles dzirnavnieka eksperti pašlaik vērtē nodarītos zaudējumus un plāno darbus, lai pēc iespējas ātrāk atjaunotu dzirnavu darbību. Taču kopumā uzņēmumu darbība nav ne apturēta, ne apdraudēta, uzsver tā vadītājs. Šobrīd nav iespējama ražošana dzirnavās, tātad ražot miltus, taču pārējā uzņēmuma darbība ir atjaunota, tātad pārējās ražotnes nav skartas, tai skaitā arī graudu piegāde un pieņemšana turpinās. Līdz Maltuvas atjaunošanai Dobeles dzirnavnieks miltus klientiem piegādāšot no saviem krājumiem un citiem grupas uzņēmumiem. Uzņēmums arī apdrošinājis nevien savu īpašumu, bet arī darbības nepārtrauktību. Darbinieki, kuri līdz šim strādāja dzirnavās, līdz atjaunošanai tiks nodarbināti citās dzirnavnieku struktūrvienībās. Ugunsgrēka vietu apmeklējuši arī valsts policijas eksperti. Sākotnējā informācija liecina, ka notikusi bērze starp rūpniecības iekārtu lentēm, kā rezultātā aizdegušies uz lentes esošie graudi un izcēlies ugunsgrēks. Par notikušo ir uzsākts krimināla process un notiek izmeklēšana. Ģirds Zvirbulis, Olas Peršavics, Latvijas televīzija.